Labrīt, šorīt valsts rietumos un arī valsts centrālajā daļā debesis pakāpeniski skaidrojas, bet valsts austrumos gan mākoņu ir visai daudz un tur arī sīki nokrišņi, smalks sniegs. Un līdz ar to braukšanas apstākļi arī daudz viet valsts austrumos, Vidzemē, Latgalē, tāpat arī valsts centrālajā daļā šorīt ar apgrūtinātiem braukšanas apstākļiem. Dienā mākoņu būs visai daudz un daudz viet ir gaidām arī sīki nokrišņi, galvenokārt tas būs sniegs, vietām arī slapš sniegs un smidzinošs lietus, bet saulēnāka diena ir gaidām Kurzemes rietumu piekrastē. Dienā gaisa temperatūra Kurzemē būs robežās no +1 līdz +3 grādiem, valsts centrālajā daļā +1, +2, valsts austrumos Vidzemē un Latgalē dienā gaisa temperatūra svārstīsies no 0 līdz +2 grādiem, bet tā kā vakarpusē valsts austrumos un centrālajā daļā ir gaidāmi nokrišņi, tad vietām uz autoceļiem var veidoties apledojums. Rīgā šobrīd debesis ir apmākušās, dienas gaitā saglabāsies mākoņains laiks, ik pa brīdim arī nokrišņi galvenokārt smalks sniegs. Dienā gaisa temperatūra paaugstināsies līdz +1, +2 grādiem. Šobrīd Rīgā ap